Re, viss ēters ir te! Nopietnas pārmaiņas gaida divas Jūrmalas bibliotēkas. Bibliotēkā sroš šodien paredzēts slēgt, bet Buldros esošo pārcelt uz centrālo bibliotēku. Pilsētas domas ieskatā komunālās izmaksas ir pārāk augstas, lai uzturētu bibliotēku neremontētā ēkā. Jūrmalnieki savus grāmatu krātos saglabāšanai sākuši vākt pārakstus un turpina Madara Līcīte. Bulduru bibliotēka savus lasītājus uzņem jau 72 gadus. Tā ir ap 1500 lasītāju, uz bibliotēku nāk spēlēties bērni, vecāku gadagājumu ļaudis datorā samaksāt rēķinus. Tāpēc negaidīti bijis no domas saņemtā ziņa septembrī grāmatu krātuvi slēgt. Lai saglabātu bibliotēku Bulduru sirdī, cilvēki sākuši pārakstu vākšanu. Mums Bulduru bibliotēka ir ļoti svarīga mums bulduriniekiem, jo uz dubultiem es ar bērniem, piemēram, nevaru tikt. Tas ir pilnīgi cits stāsts. Tas nozīmē autobuses, braukšana. Tagad mēs vienkārši varam atnākt ar ratiem, šeit padzīvoties, paņemt grāmatas un doties uz mājām. Kad uzzināju, ka to bibliotēkas slēgs, man bija tiešām liels šoks. Bet es ceru, ka mēs panāksim, ka tā bibliotēka tomēr turpina pastāvēt, jo tas ir tāds zināms kultūras centrs šeit. Jo Bulduros ir daudz iedzīvotāji, bet tādas vietas, kur kaut kāda tāda kultūras pasākuma, kaut vai tās grāmatas, dabūt nav tik viegli. Es esmu ļoti sašurtus, jo šitā ir pirmā vieta, kur es iemācījos ar datoru. Es, protams, nezinu visu, bet es zinu, kā ieiet, un zinu, kā nosprintēt, un zinu aizrakstīt vēstules, vai ne. Pagaidām es visu to apgūstu. Tagad es ar šausmām domāju, jo es ar bankām man ir bailes saistīties. Un šeit es vismaz varu nosprintēt. Bibliotekāris ar asarām acīs neslēpj, ka 13 000 grāmatu uzdots pārvest uz centrālo bibliotēku Dubultos, taču daļa grāmata tiks utilizēta. Tas ir sirds darbs, ko tu nāc uz darbu kā uz svētkiem un satiecies ar saviem lasītājiem, un ka tev nāk sirmi kungi no rīta, uzpucējušies kakla saitēs, uzvalkos, sabuktētām biksēm, un viņi nāk uz bibliotēku kā uz tādu svētnīcu, kā uz vietu, kur satikties, kur... Jā, un tas viss tiek atņemts tagad un solot kaut ko kaut kad. Pilsētas doma par bibliotēku likteni vēl lems domas sēdē. Bulduru bibliotēkas pārcelšana uz Dubultiem, kur pirms pāris gadiem uzcelta jauna ēka, esot pagaidu variants, un ar laiku bibliotēka atkal būšot Bulduros. Jā, Bulduru bibliotēkas durvis būs slēgtas, es tā domāju, jā. Lai nebūtu šie te lielie, nesamērīgi lielie apkurses izdevumi. Tiks aktīvi meklētas iespējas nodrošināt Bulduru apdzīvojamajā teritorijā citas telpas bibliotēkai, lai pēc noteiktu pārējus periodu, par to arī vēl tiek runāts, kurā gadā tas varētu būt, kad varētu tikt rast iespēju atkal no jauna atvērt citās telpās Bulduru bibliotēku. Viens no variantiem paredz, ka bibliotēka varētu atrasties jaunajā Aspazijas pamatskolā, kuras būvniecība gan vēl tikai notiek. Madara Līcīte, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija.